Čau! Esmu kulinārijas blogeris Pipars, un savu ikdienu es pavadu piedaloties dažādos pasākumos, filmēju divus kulinārijas raidījumus, rakstu savu otro recepšu grāmatu un testēju dažādas receptes. Tāpēc fiziski laika man iet uz skolu nav. Un es diezgan ilgi meklēju veidu, kā to visu apvienot vēl ar mācībām skolā. Un mana izvēle izrādījās pareizā. Rīgas tālmācības vidusskola, kurā es pabeidzu 9. Klasi un mācīšos arī 10. Ar ko šī skola ir īpaša? Atnāc un uzzināsi. Šobrīd skola piedāvā 3 dažādas mācību komplektus. Vispārīgais, humanitārais un programmēšana. Jau šobrīd tev ir iespēja pieteikties Rīgas tālmācības vidusskolā, izvēlēties sev piemērotāko modeli, kur tu apgūsi visvajadzīgās iemaņas savai nākotnes profesijai. Es savu izvēli jau esmu izdarījis. Pievienojies, būsim skolas biedri.